Re, viss ēters ir te! Rītvakar, 29. novembrī, mūzikas un drāmas telpā Oratorio notiks pianista un komponista Toma Juhņeviča albuma soundtrack jeb skaņu celiņš prezentācijas koncerts. Un tieši tāpēc Toms Juhņevičs arī pie mums studijā. Labrīt. Labrīt. Jā, nu mēs tiekamies laikā, kad valsts svētki aizvadīti, pirmā adventa arī vakara un priekšā tas Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Ar kādām emocijām jūs parasti šo laiku izbaudāt, dzīvojat? Ziemassvētku laiks, jā, tas tāds īpašs. Man kaut kad man patika viens teiciens pa Ziemassvētkiem, tagad uzreiz ātrumā aizmirs, bet jā, bija kaut kas par to iekšējo mieru un par to harmoniju apkārt, un tad tie Ziemassvētki ir tā kā katru dienu, bet Ziemassvētki, jā, tas tāds, protams, man arī īpašs laiks un tā pārdomāt arī visu gadu, tā kā jā. Bet šorīt mēs tiekamies, lai plašāk runātu par jauno albumu, soundtrack, jeb skaņu celiņš. Cik ilgā laika posmā tas tapa? Es tieši skatījos, ka laikam vecākais no skaņdarbiem ir jau apmēram 10 gadus vecs vai pat mazliet savādāk, jo tā albuma koncepcija, piemēram, šis te vecākais skaņdarbs man bija vienreiz jāspēlē ar deportāciju saistītos pasākumos un man nav nejausmas, kā jutās cilvēki, kurus ved ārā lopu vagonos vilcienā. Un tajā skaņdarbā es vienkārši ieliku tādas tā kā vilciena, tās dimdoņu skaņas un tādas tā kā noskaņu tādai neziņai. Bet man nav nejausmas, kā cilvēki jutās. Un arī šis te nosaukums vairāk ir ar tādām vai no ar dzīves saistītiem notikumiem, vai ar kaut kādām emocijām un tādām lietām ar visu, kas notiek apkārt. Un tas tāds mazliet tāds skaņu celiņš no pēdējiem gadiem, kas notiek. Jā. Tā mums galā pusē ar tomēr ļoti dažādi. Ļoti dažādi. Jā. Kādas tematikas? Kompozīcijas ir ļoti dažādas. Ir lēnas, ātras, skumīgas, priecīgas, augšupceļošas. Jā, tāds. Jūs pats esat izteicies, ka kopš savulaik noskatījāties filmu Gladiators, tā jūs tik ļoti iedvesmojus, ka arī ķērāties pie komponēšanas. Jā, es atceros, toreiz biju pēdējā gadā skolā un man tētis aizveda uz Gladiatoru. Un man tā filma vairāk aizrāva tieši ar to muzikālo iespaidu, ar to, cik tur viss labi skan un tā tālāk. Tā kā tas bija jā, tāds pagrieziens pievērsties mazliet arī šeit sfērai. Albuma nosaukums soundtrack, vai tas arī ir varbūt ar kādām cerībām, ambīcijām vai sapņiem, ka šī mūzika varētu kādreiz pārtikt kino mūzikā? Īstenībā, jā, man ir plāns arī izsūtīt filmu studijām šos te muzikālos skaņdarbiņus. Un ir jau kaut kādas iestrādnes jaunām filmām, bet tas vēl viss šobrīd ir procesā un tā tālāk, bet to jau droši vien citā reizē, ja tas realizēsies. Tā kas būs tās galvenās domas, pārdomas, emocijas, ko klausītājs iegūs, dzirdot šīs kompozīcijas, kas ir apkopotas albumā? Es ceru, ka viņi kaut ko iegūs to visu klausoties. Nu, jā, droši vien tā dažādība, kas tajā albumā skan varbūt, ka varbūt ne visos skaņdarbos, bet kādā varbūt cilvēks saklausīs, ko sev tu un jā, ceru, ka arī kaut kas varētu iedvesmot. Jā, ar vienu skaņu celiņu esat solījis iepriecināt arī mūsu skatītājus šorīt. Kas tas būs? Es nospēlēšu pirmo skaņdarbiņu, kas ir vienkārši tā kā sākums. Sākums no visa albuma un sakiet, lūdzu, stop, kādā brīdī, ja es aizspēlējos mazliet. Labi, droši lūdzu.